Bezpilota lidaparāti strauji attīstās un līdz ar tiem arī to pielietojumi. Nākotnē mūs sagaida autonomi izpildīt lidojumi, bet tam ir nepieciešama droša gaisa satiksme. Aviācijā par drošību rūpējas gaisa satiksmes kontrolieri, taču maziem lidaparātiem to nevar izmantot. Mans pētījums ir par to, kā izveidot drošu gaisa telpu bezpilota lidaparātiem savstarpēji sazinoties. Šobrīd paceļot gaisā dronu, man kā pilotam nav informācijas, kur atrodas citi zemi lidojuši lidaparāti. Taču droniem savstarpēji sazinoties, autonoma sistēma spēja novērst gaisa satiksmes konfliktus. Piemēram, paceļoties glābšanu helikopteram, gaisa telpā esošie bezpilota lidaparāti tiek nosēdināti, dodot ceļu prioritāram lidojumam.